Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē? Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam? Nemācās, jo kāpēc gan vajag? Nestrādā, jo par 500 eiro strādā taču tikai lūzeri. Un neapgūst starodu, jo tāpat jau visu māk. Mani sauc Evalds Dukuls un sveicināti būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Un šoreiz par tematu, kurš arvien aktuālāks kļūst turīgajās rietumvalstīs. Beidzamajā laikā arī Latvijā. Kāpēc daļa jauniešu negrib strādāt? Vai naudu ir iespējams pelnīt viegli? Un vai jauniešu ambīcijas saskan ar viņu spējām? Ātra peļņa šodien un tagad, vai laba izglītība, kas atmaksāsies kaut kad nākotnē? Šīs reizes tēma – jauniešu bezdarbs. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Un par to šodien diskutēs. Vienā pusē Elīna Pakalne, iedvesmotāja. Un kā teica intervijā rubrikā Dzīve nav melraksta, grib atrast bagātu vīru un nekad vairs nestrādāt. Sveika! Sveiks! Un otrā pusē Reinis Nikuļcevs, uzņēmējs Rocket Grip, viens no dibinātājiem un radītājiem. Kā pats saka, vēlējies būt uzņēmējs jau bērnībā. Sveiks! Sveiks! Paldies, ka piekritāt būt būri un paust savu viedokli. Bet jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgie novērotāji, kas klausīsies jūsu teiktajos argumentos un raidījuma gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli un varbūt kāds arī savu nostāju mainīs. Tāpēc arī jautājums jums, novērotāji. Vai piekrītat apgalvojumam, ka mūsdienu jaunieši ir pārāk slinki un viņu ambīcijas neatbilst prasmēm? Balsojam! Paldies par balsojumu! Bet pirms mēs parādām rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Baiba, jūs atbildējāt, ka jā, jaunieši ir slinki. Kāpēc? Pirmām kārtām šis ir ļoti diskutējams jautājums, un es nesaku viennozīmīgi, ka mēs visi esam slinki, neizdarīgi un pārāk ambiciozi. Bet jāatzīst, es vairāk teiktu, mēs esam apmaldījušies iespējās. Un tas ambīcija punkts varbūt tad ir tas, kam es piekrītu vairāk. Varbūt sabiedrības spiediens liek mums domāt, ka kāpšana karjeras kāpnēs ir tāds viens lēciens no pašas lejas uz pašu augšu. Bet ir jāsaprot, ka tas īsti tā nenotiek. Un gan man, gan citiem jauniešiem varbūt savā veidā jāsaprot, ka ir nepieciešams ieguldīt darbu, lai mēs nonāktu tur, kur mēs vēlamies būt jau tajā sākuma punktā. Paldies. Tur, kur mēs redzam sevi tālāk. Paldies. Paldies. Un Elita, jūs nobalsojāt, ka nē, jaunieši nav slinki. Argumentējat savu viedokli. Godīgi sakot, apgalvojums ir tendencios, jo viņš ietver divus apgalvojumus, uz kuru būtu jābūt katram savai iespējai atbildēt. Bet es nepiekrītu, tāpēc, ka pamatojums ir ļoti vienkāršs. Šobrīd jaunieši ir ļoti gudri, un viņi prot, jā, nesaudzīgi, jā, nežēlīgi izmantot situāciju sev par labu, neņemot vērā daudzus faktorus. Līdz ar to
teikt, ka ambīcijas neatbilst prasmēm, atbildot uz jautājumu otru daļu. Ja ir šīs ambīcijas un ja ir iespējas un jau nav prasmes, viņi arī prasmes apgūst. Un pie tam apgūst zibenīgi ātri, ja redz tām jēgu. Būs arī interesanti pavērot raidumu gaitā, vai dalībnieki spēs jūsu pārliecību mainīt. Bet kopumā pat laban 7 cilvēki uzskata, ka jā, mūsdienu jaunieši ir pārāk slinki un viņu ambīcijas neatbilst prasmēm. Savukārt 2 cilvēki uzskata, ka nē, jaunieši nav slinki. Vai spēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Un pirmajā raundā diskutēsim par to, vai un kāpēc jauniešiem grūti atrast labi apmaksātu darbu. Elīna Reini, es jautāšu jums pa taisno. Cik jūs katras mēnesī nopelnat? Godīgi, man ir grūti atbildēt šo jautājumu, tāpēc, ka man ir 2 darbi. Viens ir influencer darbs, kur man nav noteikts, cik es daudz nopelnu katrā mēnesī, jo no katras mēnesis citas sadarbības daudzums citādāks. Bet man ir viens noteikts darbs, un es negribu teikt īsti summu, bet es pateikšu, labi, ka... robežās. Nu, skaties, es audinu suni. Es pat maksāju par dzīvokli. Vēl es jau pērku drēbes, jo esmu šopahūliķis. Un transports, jā, un tas viss apmaksājies, man vēl paliek naudī. Tad tas ir 4 cipru skaitlis? Jā. Sākās ar vienu nieciņu, ar divu nieciņu? Ar vienu nieciņu. Reini, kā ar tevi? Man ir līdzīgs, varbūt nesaukšu visas lietas, kuras es pērku. Bet... Mana alga sastāv no tā, ka mēs daudz strādājam, mēs ieguldam principā visu nopelnīto atpakaļ uzņēmumā. Savām vajadzībām mēs sev izmaksājam minimālo algu. Un tas mums pilnībā pietiek, lai atmaksātu savus ikdienas izdevumus un pārējo tā kā ieguldam atpakaļ uzņēmumā. Ja esam sev priekšnieki, tad paši varam arī noteikt, cik mēs pelnam. Nu, un tad to skaidru neteiksim? Nu, tagad tā ir minimāla alga. Tā kā oficiāli ir minimāla alga, pēc tā, kas tiek uzrādīts, tā kā... Lai izdzīvot? Lai izdzīvot? Nē, man pilnībā pietiek ar minimālu algu, lai izdzīvot. Es necenšos dzīvot pār saviem līdzekļiem, un man ir liels prieks, ka visu pārējo, kas tiek nopelnīt uzņēmumā, mēs nevis izvēlamies izmaksāt sev algā, bet gan ieguldīt atpakaļ uzņēmumā. Un kā tu uzskati, vai atalgojums, ko saņem? Atbilst tavām zināšanām, prasmēm, ieguldītam darbam? Tā kā tas, kas, ko varbūt tagad ir grūti uztvert kā manu atalgojumu, es to pašu arī uzskatu, ka tā ir tā kā manu īpašumu audzēšana, respektīvi tas mans uzņēmums, tas pieder man. Un ja novērtētu visu, kas pieder man, tad tā ir arī daļa, ko mēs būvējam. Un tāpēc es uzskatu, ka tas arī atbilst manām spējām. Ja man uzņēmums nepiederētu, tad jā, tad noteikti es vēlētos arī lielāku algu. Paldies, Elīna. Manas zināšanas man šobrīd atmaksājās, jo vairākus gadus es strādāju tukšumā. Es neko nepelnīju, vienkārši filmēju video TikTokā priekš sevis. Tādēļ, tā kā tu tagad uz nākotni pelnot. Un šobrīd daļ manām zināšanām es varēju atrast darbu, kurā man maksā manu algu. Un kā arī papildus nāk ienākumi no influencer darbu. Un es uzskatu, ka esmu viņus godīgi nopelnījis. Jā, Reini, kā tu jau teici, tu esi uzņēmējs, bet paralēli arī mācies studijās. No 1 līdz 10, cik grūti ir atrast darbiniekus savā uzņēmumā? Es teiktu, ka 7 darbiniekus var atrast, tā kā mums ir diezgan daudz arī manuālais darbs. Un manuālajiem darbam mēs varam atrast darbiniekus, kas to var arī paņemt un izpildīt. Problēmas sāk rasties ar darbiniekiem, kuri varbūt ir augstāk kvalificēti, kuri ir vajadzīgs nu jau kaut kādas zināšanas, kur nevar atnākt vienkārši cilvēks no malas un kam mēs paši nevaram iemācīt tā kā, to izdarīt. Manuālo darbu mēs arī paši mākam izdarīt, mēs varam aiziet un apmācīt to cilvēku. Bet ir kaut kāds noteikts nozars, kur mēs paši neesam tik profesionāli un tāpēc mums tur ir vajadzīgs cilvēks no malas, kurš ir profiņš savā nozarē un tādi cilvēki tā kā, brīvi. Daudz nav. Viņi apzinās savu vērtību un viņi jau ir atraduši kaut kurš savu darbu. Tad, kas ir jādara mums? Mums ir jāmēģina viņu pārpirkt.
Jā, bet darba intervijās jaunieši sevi novērtē par augstu vai par zemu? Tas gan mums ir sanācis dažādi. Mums ir kaut kādi projekti bijuši, kur principā algu paprasti tikpat lielu, cik cilvēks ar 10 gadu pieredzi. Un to prasa jaunietis, kuram pieredzes principā nav. Viņam ir tikai sajūta, ka viņš to māk. Bet tepat laikā mēs arī izmantojam tā kā jauniešu nodarbinātību, projektu, kur skolēni, nu, pieņemsim tagad patreiz ir mums skolēns, kuram daļu arī atmaksā valsts algu, un tur pieņemsim par algu diskusijas vispār nebija. Viņš ar lielāko prieku izdara visu, kas ir vajadzīgs, un ir priecīgs, ka varbūt daļa arī no tāda uzņēmuma. Tā kā, nu, ir diezgan dažāda tā situācija. Elīna, par cik lielu algu tu ietu strādāt pie viena konkrēta darba devēja? Es noteikti, kā pieaudzis cilvēks, aprēķinātu visus savus izdevumus. Un no tā tas būtu tas minimālais, ko es paprastu. Bet šobrīd tu jau zini savus izdevumus. Jā, man svarīgākais ir pabarot sev, pabarot suni un tikt uz darbu. Un no tā jau iet viena summa, kuru man obligāti ir jānopelna, un tālāk skatoties pēc darba apjoma vai arī manām spējām, cik es novērtēju savas zināšanas, es jau pasaku nākamo summu. Ir labi, ja tā summa spēj atmaksāt tos izdevumus. Nē, ja ir kāds, kas tev pieņem darbā un bet tā ir, summa nosadz izdevumus. Bet ir, pieņem jau. Tad viss kārtībā. Nē. Bet vai tas ambīcijas no jauniešu puses atmaksājas kā darba devējiem? Es laikam vairāk noslēgtos to pusi, ka neatmaksājas. Ka tomēr tā pieredze pārspēj ambīciju, tā kā to vēlmi. Jo ar pieredzi tomēr spēj tā kā atrisināt daudz dažādākas problēmas. Ambīcijās varbūt ir enerģija, bet tikko kā sastopas kaut kāda lielāka problēma priekšā, tās ambīcijas var arī sarukt. Bet tu vari izaudzināt to jaunieti. Nu, pieņemsim, pie tevis atnāk jaunietis, viņam nav tik lielas prasmes, tu viņu vari paņemt un iemācīt strādāt tā, kā tev vajag. Tas, man pat liekas, ir vieglāk, nekā viņš atnāk ar kaut kādu pieredzi un saka tev savus likumus. Tieši tā, to vari izdarīt, ja, pieņemsim, es pats saprastu to tēmu. Bet tagad, tā kā strādāšana ar mazuma tirdzniecības veikaliem, arī mums ir diezgan sveša. Pieņemsim, sastrādāties ar Amerikas, Kanādas, nu, mazumtirdzniecības veikaliem. Tā ir nozara, kur mēs paši nepārvaldam, tāpēc mums ir grūti arī tās lietas iemācīt. Un ja tas cilvēks saskarās ar kādu problēmu, mēs pat nevaram atrisināt. Un tad ir vajadzīga tā pieredze, kur viņš var tā kā paņemt un atrisināt to problēmu pats. Nu, man, pieņemsim, darbā jātnāk jauns cilvēks, un viņam, pieņemsim, nav kaut kādas konkrētas pieredzes kaut kādā jomā, viņam tiek veikta apmācība par uzņēmumu rēķinu, protams, un atrast cilvēks, kurš viņam to var visu iemācīt. Vai tas nebūtu vieglāk? Yes. Nekā atrast cilvēku jau ar pieredzi, kuri jau principā ir savs darbs? Iespējams. Jāskatās arī no tām apmācībām. Jo atsauksmes esmu dzirdējis dažādākās. Protams, jāskatās, kuras tēmas vispār var iemācīt arī Latvijā. Jā. Bet vai ārpus Latvijas. Arī par Latvijas izglītības iestādēm viedokļi ļoti dalās. Arī no paša pieredzes augstskolā gāju ar vēlmi iemācīties vienu, sanāca beigās varbūt kaut kas cits. Tā kā nesaņēma to gaidīto. Un tas pats var notikt arī uzņēmumiem. Ja viņi aizsūta darbinieku mācīties, un viņam neiemāca tomēr to galā. Reini, pēc taviem novērojumiem, kuras ir tās prasmes, kas pietrūkst jauniešiem? Nu, tiešām laikam spēja nepadoties problēmu priekšā. Ja tev ir tā problēma, nu, tad mēģini izkost viņu līdz kaulam. Nevis prokrastinē problēmas priekšā. Tieši jaunieši šobrīd ir ļoti, ļoti mērtiecīgi. Un ka viņi nebaidās no problēmām, jo viņiem ir YouTube, kur viņi iegooglē, ieraksta how to do this and viņiem parāda. Tāpēc man liekas, ka nemērtiecība pietrūkst jauniešiem. Tieši mans tas piemērs, ja YouTube nevar atrast, kā strādāt. Nu, pārgan. Ar tiem pašiem. Pārgan. Ir visu grūti. Var, es visu atrodu. Man, es slikti esmu meklē. YouTube fanāts. Slikti bet meklē. Es visu atrodu YouTube, ko man vajag. Šajā reizē būrī diskutējām par to, kāpēc jauniešiem mēdz būt grūti atrast darbu un kāpēc daļa no jauniešiem nestrādā. Novērotāji, pēc izskanējošiem argumentiem, vai piekrītat apgalvojumam, ka mūsdienu jaunieši ir pārāk slinki un viņu ambīcijas neatbilst prasmēm? Balsojam!
Nu, lūk, tāds viedoklis novērotājiem. Tas ir nedaudz mainījies. Šobrīd 6 cilvēki uzskata, ka jā, un 3 nē. Redzēsim, vai tas mainīsies nākamajos raundos. Bet būrī ir otrais rauns. Un šajā raundā runāsim par izglītību un jaunajām profesijām. TikTokeris, YouTuberis, blogeris. Zināma nauda tagad un tūlīt. Bet kas tad būs pēc 10 vai 15 gadiem? Elija, kā tu domā, vai darot to, ko tagad, pelnīsi naudu arī pēc, nezinu, 5 un 10 gadiem? Es personīgi es šaubos, tāpēc, ka laiku es domāju, ka es gribēšu kaut ko vairāk un kaut ko pamainīt, kas principā tagad jau man dzīvē notiek, bet es uzskatu, ka influenceri dzīvos arī pēc 10-15 gadiem. Iespējams, ne YouTube, ne TikTokā, jo visu laiku cilvēki grib pārmaiņas un es esmu pārliecināta, ka būs kaut kas jaunāks, kaut kas vēl īsāks nekā 15 sekundžu video TikTokā. Un es domāju, ka cilvēki ies uz tiem. Uz tām aplikācijām. Un kā tu domā, vai tā ir kļūda izvēlēties ātru naudu šodien? Nevis izvēlēties, varbūt ne tik foršu darbu, bet ar attīstības iespējām. Ātru darbu šodien, bet ne visiem tas sanāk. Es zinu ļoti daudz cilvēkus, kuri ir sākuši mēģināt vienkārši ieraugot mani, ka es to daru, viņam tāds, o, es arī to gribu, tas taču tik viegli. Viņi mēģina, viņi saprot, ka viņiem pietrūkst tā mērķtiecība to izdarīt, un viņi vienkārši padodās, tāpēc ne visiem influenceri darbs liekas ļoti viegls un ātrs, ātrs pieņemsim mani. Tas aizņēma 4 gadus, lai es sāktu kaut ko pelnīt, un pelnīt tā, ka es varu apmaksāt savas iztikas. 3 gadus es neko pilnībā nepelnīju, vienkārši visu darbā. Jā, bet vai darāmajam darbam ir jāatbilst tavām vērtībām? Es uzskatu, lai cilvēks būtu priecīgs un viņš dzīvotu komfortā, jā. Kā ir jāatbilst tavām vērtībām, citādi tev tos darbs, ko tu dari, nepatīk. Un tu nevari viņai ieguldīties ar visu savu dvēseli un šaubos, ka labi aizies. Reini, kā ar tevi? Vai tu pelnīsi naudu darot to, ko tagad arī pēc 5-10 gadiem? Uz uzņēmēju darbību kā tādu skatoties, es domāju, jā. Projekti varbūt var mainīties, bet uzņēmēju darbību kā tādu noteikti paliks. Tas ir arī bijis kā no bērnības, ja ka nevar iedomāties, varbūt sevi bieži strādājot arī pie kāda cita, ja var to darīt priekš sevis, kas varbūt savā ziņā saiet arī ar tevi kā influenceri. Arī mēs ieguldījām vairākus gadus no sākuma, tikām līdz tam brīdim, kad reāli varam sākt pelnīt. Jā, tāpēc es uzskatu, ka es darīšu to vēl arī pēc 5-10 gadiem. Tā kā man ir jautājums, varbūt vēl jautājums, ja es varu uzdot, vai protams, tu uzskati, droši. Kā TikToks izmainīja tevi kā cilvēku. Jo tas, kas man, piemēram, kas manī raisa varbūt pārdomas, par to influenceru būšanu un par tiem cilvēkiem, kas cenšas kļūt par influenceriem, ja, un skrien pēc tiem laikiem un followeriem, ja, ka viņi jau vairs nepazīst sevi, bet viņi rāda, tā kā, skatās, kādi posti tiek viņiem vairāk laikoti. Un tā kā mainās tādā ziņā. Nu, teiksim tā, ka neliek sevi ārā. Es nezinu, kā ir citiem, jo katram cilvēkam tas ir citādāk, kāds noķerts ar zvaigžu slimību un tiešām skriem pēc laikiem un dara visu kaut kādas muļķības, lai tikai būtu vairāk sekotāju skatījumu un naudas, bet personīgi man ir TikToks mainīja tikai uz labo pusi, jo agrāk es biju diezgan ļoti kautrīgs bērns un man vispār runāt ar cilvēkiem, man nepazīstamiem bija ļoti grūti un TikToks izsita no manis visus kompleksus. Tātad tev jāņem, jāfilmē. Un tu nevari domāt, es tikai no šī rakursa izskatos labi vai tikai no šī. Tu izskatīsies tā, kā TikToks gribēs. Jo viņš ir tas, kurš nosaka, kāds ir trends, kā ir jāizskatās, kā ir jāveido. Un tāpēc es uzskatu, ka TikToks ir mani mainījis tikai uz labo pusi. Jā, un saka lūdzu, ja tev atsūtīs CV, kur darba pieredze būs rakstīts, influenceris, tiktokeris, videospēļu, strīmotājs. Vai tu izskatītu tādu darbinieku?
atkarībā uz kādu pozīciju. Un atzīšos, ka bija viens cilvēks, ar ko mums bija arī sadarbība, ne tāda sponsorētā sadarbība, bet kur mēs tiešām meklējām, kas var uzturēt mūsu sociālos tīklus. Un tas nu, bija īstais amats, ja, kad tiešām arī pieņēmām, nolēmām sadarboties ar to cilvēku, lai uzturētu mūsu sociālos tīklus. Citā mērā droši vien jāskatās tiešām no tiem pienākumiem un darbiem, ko mēs gribētu izdarīt. Jo nu, programma, ja iet, nezinu, lifestyle influenceris, ja nāk pie mums par programmētāju, nu, viņam ir jābūt pieredzēji vai kaut kam tādam. Tā kā, tas noteikti nebūtu mīnus. Tā kā, ja atnāk CV, kurā ir divi vienādi CV un vienā ir rakstīts, ka esmu arī influenceris, ja, un otrā tas nav rakstīts, tas noteikti nebūtu mīnus. Bet vai tas būtu liels plus, par to es šaubos. Zini, ko es tev teikšu par influenceriem? Lielākoties influenceri ir introverti. Ja cilvēki, kas sēž mājās un savu bērnību ir pavadījuši lielākoties vientulībā, tikai tāpēc, ka viņiem pašiem tā ir ērtāk, pieņusim es. Un introverti cilvēkiem ir ļoti daudz iekšēji slēpto talantu, jeb tie paši programmētāji. Tātad tu sēdi pie datoru vai tu, es nezinu, taisi kaut kādus ar rokām, kaut kas, nezinu, išķi tā tālāk. Tādi talanti, ko tu neparādi internetā, jo tev tas liekas nevajadzīgs, bet tu vari atnākt uz darbu kā svaigs prāts un ar kaut kādām savām prasmēm. Tāpēc es uzskatu, ka influencers nedrīkst uzreiz atraidīt, bet jāļauj viņiem iespēju sev parādīt. Elīna, saki lūdzu, kāds ir tas brīdis, kas saproti jāmaina darbs? Es vairs nevaru. Darbs jāmaina noteikti, tev viņš nepatīk. Es uzskatu, ka tad ir bezjēdzīgi strādāt. Protams, ne jau tā, ka tu atnāc vienu dienu man viņš nepatīk, otru dienu patīk. Protams, katrā darbā ir savas grūtības, bet ja tu saproti, ka tu ej uz darbu un tev tas padara nelaimīgu, vai arī tu izdomā sev 100 000 atrunu, lai tikai neiet uz to darbu, tad darbs jāmaina. Tas ir pirmkārt. Otrakārt, ka darbs sāk ietekmēt veselību. Jo ir cilvēki darbaholiķi, kuriem ļoti patīk strādāt. Un, ja viņiem sāks pārslodze, es uzskatu, ka viņiem arī ir jāmaina savs darbs, jo viņi citādāk nemāk savu darbu menedžēt. Reini, un kā ir tavā darba vietā? Mēs kā tāda esam jauna kompānija, un tāpēc tas dzīves cikls, nu, mums nav darbinieki, kur pie mums strādā 10 gadus, jo uzņēmums nav tik vecs. Bet mēs arī, kad pieņemam cilvēks, daudz pie mums nāk, arī ar domu, ka viņi grib augt un attīstīties, un mēs jūtam arī to mirkli, kad varbūt tās viņi ir izsmēluši savu attīstību pie mums, un tad mēs, teiksim tā, pat neaiz kaut kādu aizvainojumu vai kā, bet arī ar prieku šķiramies, un tā kā nu, nespiežam, neturam to cilvēku arī pie mums, ja viņš to negrib, nu, negrib ilgtermiņā. Tad nu, meklējam nākamo, kas būtu priecīgs un ar mums kopā augt. Nu, tur man tev jāpiekrīt. Nevajag sēdēt tur, kur tu negribi būt, ja, un vajag skatīties tā kā tālāk. Man pat influenceriem ir vēl tāds tā kā vēl viens jautājums laikam tev. No paša sākuma, tā kā tie 3 gadi, ko tu minēji, līdz kaut kas tā teikt izšāva, ja, bija grūti vai smagi? Jo es tā kā baidos bieži vien par tiem jauniešiem, ka no tās negativitātes, ir īpaši manuprāt sākumā, kad nu, tagad ir ļoti populāri runāt par depresijām, arī jauniešu vidū un pārējo tādu. Vai tas nav kaut kas tāds, kas iedzen tajos jauniešos? Nezinu. Ja tas ir introverts cilvēks, vai tas viņu mazliet nesabojā tādā ziņā? Zini kā, es uzskatu, ka arī depresijā ir daļai savs šarms. Tāpēc, ka cilvēks, viņš ir citādāks. Viņš skatās uz lietām citādāk un viņš redz kaut kādu noteiktu lietu, citādāk, pieņemsim, nekā tu. Un viņš var tev pateikt, pieņemsim, kaut kādu risinājumu problēmai, jo viņš to ir apskatījies no citas puses. Bet vai depresija netraucē darbam? Skatoties, cik dziļa depresija. Un tas ir atkarīgs no cilvēka. Ir cilvēki, kuri vienkārši... Viņiem ir cilvēki, kuriem patīk būt depresijā. Un, protams, viņiem tas darbu pasliktina, jo viņiem patīk būt upariem, viņiem patīk, ka viņiem ir slikti. Bet ir cilvēki, kuri tiešām savas dzīves posmā ir ieguvuši depresiju un kuri ar to cīnās. Un, man liekas, no tādiem cilvēkiem nevajag novērsties, jo viņi ir spējīgi no tās tikt ārā. Un es domāju, ka viņi arī vēlas tikt un viņi darīs visu un arī mēģinās uzturēt savu dzīvi
pozitīvā veidā, vienkārši nākotnē. Bet par mani man uzdeva jautājumu par tiem 3 gadiem jāatbild. Sākumā nē, man nebija grūti, tāpēc, ka tas bija hobijs. Es to darīju priekš sevis, priekš māsas. Mums bija tāds jautra laika pavadīšanas veids. Palika grūti tad, kad iegāja nauda tajā visā, jo tad tu saprati, ka tu vari ar to pelnīt. Un tad bija jāsāk domāt jau kā uzņēmēju. Tas varbūt bija arī tas īstenībā, ko es mazliet gribēju dzirdēt arī no tā, kā TikToks tev ir mainījis. Nu, tādā ziņā, jo es dzirdēju tiešām, kad ienāk nauda, tad nu, tiešām sāk pielāgot gan to saturu, gan visu pārējo, un tomēr sāk vairāk varbūt skriet arī pēc tiem laikiem. Jā, diemžēl tā ir. Tas ir atkarīgs, vai tavs iztikas avots ir bagāts vīrs, un tev TikToks vienkārši kā hobijs, vai arī tu pats sevi uzturi, un tev nākas veidot savu jautro pavadīšanas laika veidu kā darbu un tiekties pēc sekotājiem tikai tāpēc, lai tu izdzīvotu un varētu turpināt savu darbu, kas tev patīk. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsojam! Paldies par balsojumu! Joprojām viedokļi nav mainījušies. Kā redzam, novērotāji vairākas lietas piekrist tam, ka jā, jaunieši ir slinki. Bet mēs dodamies pie 3. raunda. Trešajā raundā par to, vai katrs var būt uzņēmējs un vai studijas var apvienot ar darbu. Reini, saki lūdzu, saglabājot tos pašus ienākumus. Tu gribētu būt uzņēmējs vai tomēr algots darbinieks? Noteikti uzņēmējs. Gribētu pelnīt vairāk par minimālu algu. Tagad vismaz būvēju vēl kaut ko sev. Jā, un saki, vai tevi nebiedē kādi riski biznesā? Nu, risks ir tas, ka ir tā kā, nu, daudz mīnus, ar ko mēs paši savā tā kā starpā saprotam, nu, ka mums ir daudz lielāka atbildība. Jo tā, mums nav slimības lapas, mēs tāds neņemam. Mums ir jāstrādā katru dienu, it īpaši vēl sākuma posmā, kad nu, mums nav čupa ar darbiniekiem, kas varbūt var mūs aizstāt. Mēs paši arī daudz iesaistamies, daudz daram, un bieži vien tās noteikti ir vairāk 8 stundas dienā tiek strādāts. Un tas ir tas, varbūt, ar ko mēs riskējam, ja? Kur mēs ziedojam tā kā savu laiku. Arī, ja kaut kas, nu, nedod Dievs, neizdotos, teiksim tā, uzņēmums, piemēram, ja pat bankrotētu, nu, tad mums gluži nav tā kā bezdarbnieku pabalsta liela vai kaut kā tam līdzīgi, ja mēs strādātu kā algoti darbinieki citā uzņēmumā par iespējams lielāku algu. Tāpēc nu, tas ir kaut kāds mūsu risks, kas ir neizdošanās risks. Tev nav balka pārdegsi? Brīžiem ir. Pa šiem gadiem esmu iemācījies jau arī noteikti, kad ir tas posms, un tad paņem brīvu. Tā kā nav variantu. Vai tu, Elīna, ieteiktu kļūt par uzņēmēju? Kāpēc ne? Ja tas, ja jūti, ka tas varētu būt tavs dzīves aicinājums, tad kāpēc ne? Kāda būtu tie, nu, svarīgākie argumenti, kāpēc Elīnai vajadzētu būt par uzņēmēju? Tas droši vien tas pats, ko tu savā ziņā centies iegūt varbūt ar influenceris karjeru, ja, ka tā varētu būt patstāvība. Jā. Varbūt tās iespēja tomēr noteikt savu darba laiku, kaut vai tas vienmēr var nebūt tas patīkamākais darba laiks, bet tomēr izvēlēties, kad un ko tu dari. Elīna, saki lūdzu, vai to, ko māca augstskolās un profesionālajās skolās, var apgūt arī kaut kādā citā veidā? Vai arī mūsu dzīve visu iemācīs un augstskolas un profesionālas skolas mums nav vajadzīgas? Tas viss ir atkarīgs no uz ko tu mācies? Pieņemsim, ja tu mācies uz ārstu, loģiski, ka tevi, es nezinu, neapmācīs YouTube'ā. Savukārt, ja tu, piemēram, mācies uz marketingu, tev ir iespēja, ka tu darbā iemācīsies vairāk. Jo ļoti svarīgi ir prakse, kas, pieņemsim, piemīt arī manā augstskolā. Es mācos Risabā universitātē par kinoproducenti, un mums lielākoties ir nevis teorija, bet prakses daļa, kas vairāk tev palīdz iemācīties, jo teorētiski, jā, tu saproti, bet tad, kad tev iedod to kameru un gaismu rokās, tu un tālāk es, nu, zinu, kur tā poga, bet kā tas viss izskatās, ir grūti. Tāpēc
Es uzskatu, ka vairāk cilvēks iemācās praktiski, nevis teorētiski. Bet kādas lietas, kas notiek tavā darbā, tu esi iemācījusies tādā, nu, dzīvē, nevis augstskolā? Visas. Kāpēc tev ir vajadzīga augstskola, ja tevi dzīve jau iemācīja? Pēc, ka man ir vecmāma, kura saka, ka vajag plānu B un diplomu, ja nu gadījumā tu nezini, kas dzīvē notiek, un tev ir plāns B, jeb tas sargas pilvens, uz kuru tu, ja kas vari ielikt, tāpēc, jā, nācās mācīties. Bet nav tā, ka es pilnībā neko neiemācos. Protams, ir lietas, kuras es iemācos vienkārši priekš sevis, kuras iespējams man kādreiz noderēs dzīvē, jo jebkuras zināšanas var kaut kā pielietot. Bet uz doto brīdi tās zināšanas, kuras iegūst augstskolā, man īsti nepalīdz. Man visticamāk svarīgākais ir tas, ka tas diploms tika iegūts 4, varbūt 5 gadu laikā. Un tas jau nozīmē to, ka 4 un 5 gadus viņš ir mācījies to nozari, un ka tā nozara viņam iespējams saista vairāk. Ja viņam nav bijusi ne pieredze, ne arī tā kā, ne pieredze, ne tas diploms, tad darba devējs nevar paļauties uz to jaunieti vai darbinieku, ka pēc mēneša vai diviem viņš nepārdomās un neizdomās būt kaut kas cits. Ja darbiniekam nav bijusi nekāda pieredze, bet tomēr ir diploms, un ieguldīt tie 4-5 gadi, nu tas darba devēja nu, mazliet nomierina. Ja viņš, ja tas darbinieks ir jau 4-5 gadus mācījies to tēmu, tas nozīmē, nu, ka viņam kaut kādai interesē ir jābūt, un viņš varbūt tik ļoti ātri nemuks projām, nemainīs to. Es nepiekrītu, jo diploms ļoti bieži vien var parādīt, cik labi cilvēks var špikot. Un ir cilvēki, jeb jaunieši, kuri nevar atļauties savas studijas. Pieņemsim, es zinu vienu cilvēku, kas mācījās kopā ar mani, un, diemžēl, viņam nebija finansiālās iespējas, lai turpinātu mācīties. Un viņš tik un tā turpina paralēli filmēt, jo es uz kino producentu, kā es teicu, mācos. Viņš turpina iet strādāt par runneri un iegūt savas zināšanas praksē vienkārši. Un loģiski, kad pieņemsim, atnāks divi cilvēki, viņš, kurš 4 gadus, piemēram, jau ir nostrādājis uz laukuma, un cilvēks ar diplomu, kuram būs mazliet prakses, kurai bija likta mācīties universitātē. Protams, ka šīnam būs vairāk pieredzes. Pieredzes, jā. Nu, ja ir tādi varianti, tad pieredze noteikti spēlēs lielāku lomu, bet ja abiem diviem nav pieredzes, bet vienam ir diploms, tad tas diploms tomēr sliecās par labu. Bet nevienmēr tas cilvēks ar diplomu ir tieši tas mērķtiecīgākais un tā tālāk. Piemēram, tas, kuram nav, viņš var būt, viņš grib tur strādāt, viņš grib iemācīties, viņam ir vēlme un tieksme pie tā. Vienkārši viņam nebija iespējas. A tam, kuram ir diploms, viņam ir bagāti vecāki, kuri ir samaksājuši, un tagad viņam spiež, ej strādā, viņš nemaz to negrib, vai arī viņš pat neprot, jo viņš vienkārši maksāja par savām atzīmēm. Tādā gadījumā, ja naudas nav, tad mans ieteikums varbūt būtu bez nekādas tā kā, prasībām par savu algu, sākt atrast uzņēmumu, kurā pats tiešām gribētu vēlēties strādāt, un pieteikties tur par praktikantu, vienkārši uzrakstīt, pat ja tas uzņēmums it kā sākotnēji nepiedāvā prakses vietas, uzrakstīt, pateikt, ka grib tur strādāt, grib mācīties, ir gatavs darīt jebko, un paralēli nu, tā kā augt tajā uzņēmumā un iegūt to praksi. Jo, ja ir 4 gadi pagājuši, un tas cilvēks vēl nebūtu aizgājis, nu nekur par praktikantu, kaut vai bez algas, ar algu vai bez algas, bet mācīties, tad tomēr tas diploms. Ir skaidrs, ka visi jaunieši nebūs uzņēmēji, arī visi jaunieši nemācīsies augstskolās, bet kā tad atrast to īsto nodarbošanos un kad? Tu jau minēji, Reini, par praksi, bet varbūt ir kādi vēl veidi? Sākumā, pieņemsim, manuprāt, tev bija arī jautājums vai par uzņēmējdarbību iepriekš. Ja tu gribi izmēģināt uzņēmējdarbību skolā, ir lieliski problēma junior achievement, ko rīkoja. Izmēģināt kaut vai savu skolēnu mācību uzņēmumu, iemācīties komunicēt ar cilvēkiem, ja? Mēģināt pārdot savu produktu, kaut kā savādāk, nu, izrādīt to iniciatīvu. Pašā sākumā arī skolēnu pašpārvalde. Tā kā tā arī ir lieliski iespēja. Tur gan vairāk piesakās noteikti ekstraverti cilvēki, kam jau uz to pasākumu rīkošanu ir lielāka vēlme, ja vai kaut kādi cilvēki, nu, organizēšana. Un, nu, tālāk es pat nezinu. Nu, jāiet ir tajā praksē. Var mēģināt mācīties kaut ko YouTube'ā,
meklēt kaut kādus mazos darbiņus, ko taisīt, bet tā prakse tomēr praktiskā, manuprāt, nozīmē daudz vairāk. Un stāsta, ka iemācīties arī vieglāk esot tieši strādājot praktiski pie kāda projekta, nevis pie izdomāta kaut kāda darbiņa, ko caur YouTube gribi uztaisīt. Lai atrastu īstā nodarbošanās, man liekas, ka ir jāizmēģina ļoti daudz kas dzīvē. Jo pieņemsim, kad es biju maziņa, man liekas, ka es būšu sekretāra un ka tas man sapņa darbs. Un tad es pēkšņi vienkārši izmēģināju platformu TikTok, pat baidoties no kameras un tā tālāk, tas vienkārši izmēģināju. Un es sapratu, ka tas, ka tā ir tā mazā joma, kura man patīk. Un vēlāk, tiecoties pēc TikTok, es aizgāju uz universitāti, un tur es sapratu, ka kino varbūt īsti ne, bet es sapratu, ka mārketings tas, kas man patīk vairāk. Un vienkārši izmēģinot dažādas lietas dzīvē, vienkārši pat eksperimentējot, tu saproti to, kas īsti ir tavs. Un noslēdzam šo viedokļu kārtu, un atkal tad vārds mūsu novērotājiem. Balsojam! Paldies par balsojumu! Redzam, ka novērotāja nostāja ir mainījusies. Un šobrīd 4 cilvēki uzskata, ka jaunieši nav slinki. Tomēr 5 vēl uzskata, ka ir slinki. Bet mums laiks būra noslēguma raundam. Kā dzirdējām, argumentu daudz un tie ir dažādi. Bet Elīna, Reini, vai ir lietas, par kurām esat viensprātis? Vai viens no otra dzirdējāt arī kādus argumentus, kam jūs varat pilnībā piekrist? Un kurš šķita jums visvērtīgākais? Elīna, sāksim ar tevi. Mēs bijām viensprātis par to, ka ļoti svarīga pieredze un tieši prakse. Ka prakse vislabāk ir labāka par teoriju. Piekrīt Elīnai un droši vien piekrīt arī Elīnas Omei. Ka tomēr varbūt tas backups arī nav slikts variants. Arī daudzi tomēr ietekmīgi cilvēki, ko parasti īstenībā kā elkus skatās tas pats. Kaut vai Steve Jobs, Bill Gates un citi tā kā top bagātākie cilvēki pasaulē, kurus parasti uzskatīt, ka tur augstskolas dropouti un ka augstskola nekam neder. Tomēr īstenībā, kad papēta viņu biogrāfiju vairāk, arī daudziem ir tomēr bijis tas backup variants. Tomēr viņi ir sākuši tajā augstskolā arī mācīties, un ja pat ir pametuši, tad viņiem ir bijusi iespēja arī tomēr atsākt to augstskolu turpināt. Reini, ja būtu nepieciešamība, paņemtu Elīnu pie sevis darbā? Ilga pauze. Jāskatās uz amatu, vai Elīna gribētu nākt uz Rocket Gripu TikToks taisīt hokejam. Bet vai tad tikai TikTokus var taisīt? Jā. Uz pieredzi skatoties. Pagaidām es ne tikai pieredze TikTok, ir tā lielākā. Elīna, vai tu būtu gatava? Kino režija mums neinteresē pagaidām. Viņš man par zemi novērtē. Kāpēc lai es pie... Nē. Ko tu varētu piedāvāt Reinim? Ko es varētu darīt? Sociālā tīkla. Visu sociālā tīkla, jo es ar sociālajiem tīkliem strādāju 5. Gads. Un arī tagad ļoti padziļināti darbā uzzinu daudz ko jaunu un noderīga, kā pareizi jāveido mārketings un tas viss. Ne tikai TikToks. Tā ir daļa no sociālajiem tīkliem. Nu, maziņa daļa. Bet jā, uz šādu vakanci noteikti izskatītu kā kandidāti. Paldies Elīna, paldies Reini par jūsu viedokļu. Bet mūsu sarunā tūlīt klāt nāks vēl daži argumenti. Tie pirms novērotāju galīgā balsojuma šajā reizē. Un tie būs Anna Rusjanovska, nodarbinātības valsts aģentūras karjeras konsultante un Marks Niklas, Latvijas universitātes docents un pētnieks. Vispopulārākais jautājums no jaunieti, kuru mēs dzirdām karjeras konsultācijas laika, ir par to, kā sagatavot savus pieteikumu dokumentus, CV un motivācijas vēstuli. Kādu pieredzi tur vajag iekļaut? Un vai, ja nav pieredzes, tad ko tad ierakstīt iekšā, lai saņemtu darba piedāvājumu? Otrais, visizplatītākais jautājums no jauniešiem karjeras konsultācijas laika ir par to, kur un kādu darbu man meklēt.
Trešais, visizplatītākais jautājums ir par to, kādu atalgojumu var sagaidīt jaunieties, iestājoties. No savas pieredzes varu piebilst, ka ļoti bieži jaunieties sagaida diezgan lielāku atalgojumu nekā ir gatavs darba devējs maksāt par atbilstošām kompetencēm. Līdz ar to ir jāskatās, cik kompetences šobrīd ir attīstītas, cik augsts izglītības līmenis ir un vai ir pieredze. Atbilstoši tam darba devējs arī ir gatavs sniegt lielāku algas piedāvājumu. Es, kā karjeras konsultants, uzskatu, ka par savu karjeru ir jādomā katru dienu. Līdz ar to, ja šobrīd jūs vēl mācāties skolā, vidusskolā, aicinu jūs apdomāt par jūsu karjeras izvēli, kā arī piestrādāt pie tā, ko jūs jau varat darīt šodien. Var teikt, ka Latvijā jauniešu bezdarbs vairāk attiecās uz to jauniešu grupu, kam nav attiecīgās izglītības un kvalifikācijas. No kurienes varētu rasties iespējas, ka Latvijā jauniešu bezdarbs ir nozīmīga problēma, un tas ir drīzāk saistīts ar mūsu varbūt sarunām ģimenes locekļu grupā un arī sabiedrībā to, ka jauniešiem ir grūtības atrast darbu. Bet tad, kad mēs runājam, kādas grūtības atrast darbu un kādu darbu, te jau parādās arī nianses. Visdrīzāk darbu var atrast, bet visdrīzāk arī jauniešiem tās gaidas, ko viņu sagaida no darba, ir atšķirīgs no tā, ko mēs varētu viņiem ar attiecīgo izglītību un arī pieredzi piedāvāt. Tad mazumtirdzniecības pārdevēja darbs jebkurā laikā un jebkurā vietā Latvijā, to mēs varētu atrast, bet ja mēs runājam par augstu kvalifikācijas darba, labu atalgojumu, darba apstākļiem un iespējām izaugt karjerā un profesijā, tad, protams, jauniešiem tur ir salīdzinoši grūtāk iegūt darbu, jo šīs pieredzes visdrīzāk nav. Un arī runājot ar saviem studentiem, kas arī mēģina savu karjeru veidot, viņiem tie pirmie soļi ir tādi tā kā izmēģinājumi. Viņus grib saprast, kas viņus interesē, kādi apstākļi viņi varētu apmierināt. Daudz mani studenti ir tādi, kas maina darbu diezgan bieži, ja? Viņi vēl meklē savu ceļu. Un aptuveni līdz 24-25 gadiem viņi ir atraduši šo te karjeras ceļu, tātad profesija, joma, kas viņam patīk, darba vieta, kur viņi redz arī iespējas izaugt. Un šajā te izaugsmes un karjeras veidošanas ceļā, protams, nereti rodas arī grūtības. Tad mēs arī dzirdām, ka darba devēja nav īsti apmierināti, ne arī paši jaunieši ir apmierināti, tāpēc, ka viņi vēl nav atraduši ne arī attiecīgo atalgojumu, ne arī attiecīgo darba apstākļus, ne arī darba devēju, ar kuriem varētu veidoties komunikācija. Kopsumā varētu teikt tā, ka jauniešu bezdarbs ir tāds tīri skaitliskā izteiksmē ļoti neliela problēma, bet problēmas rodas tajā veidojot karjeras sākumu. Lūk, šādi ir mūsu ekspertu viedokļi. Bet novērotāji, jūsu pēdējā iespēja balsot. Vai piekrītat apgalvojumam, ka mūsdienu jaunieši ir pārāk slinki, un viņu ambīcijas neatbilst prasmēm. Balsojam! Paldies par balsojumu! Un fināla rezultāti. 5 cilvēki uzskata, ka jaunieši ir slinki un viņu ambīcijas neatbilst prasmēm. Savukārt 4 cilvēki uzskata, ka nē, jaunieši nav slinki. Un es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Marta, jūs visa raidījuma gaitā balsojāt nē. Kāpēc? Es varbūt gribētu sākt savu komentāru ar to, ka nerealistisks gaidas ir vienkārši viens no normālākajiem jaunības simptomiem. Un, protams, ļoti daudz grib neko nedarīt un saņem par to lielu naudu. Tomēr šeit ir nedaudz runa arī par to izglītības kvalitāti, kas šobrīd ir. Teiksim, jaunietis pabeidz augstu skolu, viņš ir ieguldījis finanses savā izglītībā, un viņš beigās saprot, ka nevienam viņš ar to savu izglītību nav vajadzīgs, un visticamāk viņš pat šodien ieguldīto naudu studijās tuvākajā laikā neatmaksās sev. Un jaunieši nav slinki un ambiciozi pārāk daudz, viņos ir potenciāls, un mums ir vienkārši jāredz viņiem iespējas, kurām viņi redz jēgu, un tad arī jaunieci ies un darīs. Ja viņš redzēs, ka ir jēga to darīt, tam vienmēr no jābūt lielam atalgojumam, tas varbūt arī kaut kāds sabiedrisks labums. Paldies!
Elita, jūs esat personāla vadības speciāliste. Kā jūs vērtējat raidījumu dalībnieku pausto? Es vēl aizvien pieturos pie sava pirmā apgalvojuma, ka jaunieši nav slinki. Ir trīs citi atslēgas vārdi, kas veido šo tēzi. Tātad vai ir vai nav mērķis, uz kurien šis cilvēks iet, vai ir vai nav motivācija, un attiecīgi vai ir vai nav iesaista tajā, ko es daru. Un pie šīs situācijas vainot izglītības kvalitāti, es arī atturēšos, tāpēc, ka es pati pasniedzu lekcijas augstskolā Turība. Un es ļoti labi redzu, kas notiek. Tie studenti, kas vēlas kaut ko sasniegt, viņi arī sasniegs. Tie, kas nevēlas, viņiem vienmēr būs atrunas, vienmēr būs šī te ambīcija noteiktā, ka man nedod to, ko es gribu, ka to man nedod tādā veidā, kā es vēlos. Jeb šo ar hashtagu viss ir slikti. Respektīvi, tas cilvēks, kas iet uz savu mērķi ar savu motivāciju pilnībā ir iesaistīts, tas nav slinks. Ja mēs kaut ko slēpjam, zem atslēgas vārdu slinks, tad to mēs meklējam kaut ko citu, bet nevis slinkumu. Elita, paldies par jūsu viedokli. Elīna. Jā. Reini. Paldies, ka bijāt kopā ar mums būrī. Mēs būri uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu kalt lielus plānus un mērķēt tālāk un augstāk. Šajā reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz būrī.